Re, viss ēters ir te! Sveicināti! Jūs bijāt mūsu iepriekš izrāde arī, vai ne? Kordelīnas universitātes drāmas pulciņa režisors Lomā Mārtiņš Upenieks jau pirms sava iestudējuma slepkavība Haveršam smužā eleganti sarunājas ar skatītājiem. Viņam ir svarīgi, lai viņu atpazīst. Vēl mirklis un Dēls teātra skatītāja atspriekšā pašdarbības aktieriem Visjuks un Bruks. Un notiks teātras teātri. Teātra dzīves pārpratuma pārtaps komēdijā izrāde, kas saiet sviestā. Ir notikusi slepkavība. Sarežģītības ziņā šis komēdijas žandrs viņš arī nav īpaši vienkāršs līdz ar to. Tā varbūt tā sarežģītības pakāpe ir diezgan līdzīga kā citām ludziņām, manuprāt. Jā, tas pieprasa ritmu, strauju kustības, īsas, bet ātras, un tur rodas tas ātrums. Tajā, un viegli galvenais. Jā, precizitātē un vieglumā, jā. Viss kārtībā, mīļa! Tikai sekot man! No sevis mēs ieliekam, protams, bet es šajā gadījumā neieliek to no tā, kas man piedzīvots teātrī, bet gan nedaudz agrāk kaut kādās dzīves posmos, un es domāju, ka visiem pāriem arī, jo mūsu tie tēli ir, viņi nav gluži profesionāli teātra aktieri. Tas ir labākais amatieru pulciņu, teiksim tā likums, ka to cilvēku dara priekam. Un tagad tu to dari priekam, tad kaut kādas lietas tev jāizmirstās vai kaut kas tamlīdzīgs, tad jāc, nu tā gadījās. Britu smalko humoru daudzos mēģinājumos un divos aktieru sastāvos iestudē režisora Emija Mārčanta. Tas ir precīzi Britu oriģināla iestudējums, par kuru skatītāji ir sajūsmā jau 19 gadus. Šīs lugas materiāls ir meistardarbs. Lugas autori šķiet ir apvienojuši humoru, kuru teātrī piedzīvojuši dažādi cilvēki pasaulē. Smieklīgie atgadījumi krāti un tā tapusi luga. Latviešu aktieri ir lieliski. Es pirmo reizi ar viņiem satikos novembrī un mēģinājumu aizritēju izcilā disciplinētībā. Viņi ļoti nopietni strādā un tas ir labs komēdijas pamats. Tikai tā var panākt rezultātu. Arī dekorācija detaļas ir aprēķināts līdz sīkākai precizitātei, jo tam ir būtiska nozīme. Brīžos, kad viss brūk, un skatītājs smejas un jūt līdzi drāmas pulciņu entuziastiem, kuri apņēmušies izrādi nospēlēt līdz galam. Joks, viņš vienā tur, kur viņš sākās, bet viņam ir arī nobeigums. Viss ir diezgan patiesībā diezgan tehniski, tā viss ir diezgan liela matemātika izrēķināt, kā tas strādā un kas cilvēkiem šķiet smieklīgi, absurdi un tā tālāk. Jā, un tas starp citu māc arī kā aktierim, jebkurā jā. Darbā, neskatoties tur komēdija, traģēdija, vienalga, kā tu to sauc, jebkura pauze ir jānopelna. Jā. Henry Luisa, Jonathana Sejera un Henry Shielda Luga 2015. Gadā ieguva prestižo Laurence Olivier balvu kā gada labākā komēdija. Izrāde, kas saiet sviestā, smieklu vētru tagad rāsīs arī Dailes teātri. Ilze Strenga, Jovejs, Latvijas televīzija.